Līdz 19. Gadsimtam par atkritumu izvešanu, piemēram, no Rīgas, bija atbildīgs pilsētas bende. Ja kādu pieķēra izgāžot mēslus pilsētā, galvu gan necirta, bet naudas sodu maksāt lika un cietumā arī sēdināja. Lielās talkas nedēļā šokar sižetu sērijā Šķirkļi Latvijas simtgadē kolēģi Anda Boša pētīja atkritumu apsaimniekošanas vēsturi. Pirmie aizliegumi izmest atkritumus, kur pagadās, piemēram, Rīgas vēsturiskajās hronikās atrodami jau 1399. Gadā. Taču pilsētnieki vienalga mēslus metuši grāvjos un Rīdzenes upītē, kur vēsturnieki atraduši pat kuģa atliekas. Kurpnieks Cunftei ir... Viņi savā šrāgās pat ir arī ierakstījuši, ja, kad ādas atgriezumus nedrīkst bērt Rīdzenes upē. Ja, tā kā, nu, visu laiku jau, kā mēs sakām, likums jau tiek rakstīts, bet kā viņu ievēro, nu, es domāju, ka ne jau nepavēlt mums tas kultūras slānis, ir 3 līdz 5 metri izaudzis, un tas kultūras slānis, kas mums te vecrīgā ir zem kājām, pa ko mēs staigām, tā jau ir tāda liela izgāstu. Topošajā nacionālajā enciklopēdijā aprakstīta arī atkrituma apsaimniekošanas vēsture. Tur stāstīts, ka 20. Gadsimta sākumā pilsētās parasti bija kādi grāvi vai bedres, kur nevajadzīgo drazu sabērt. Pirmās atkrituma urnas un arī tikai lielajās pilsētās parādījās 20. Gadu beigās. Toreiz gan cilvēki bija taupīgāki, visu iespējamo lietoja atkārtoti. Mūsu vecvecmāmiņas atkritumus nešķiroja. Tieši pretēji tos lielākoties vienkārši sadedzināja vai apraka zemē. Taču tas tādēļ, ka lielākoties atkritumu toreiz bija daudz, daudz mazāk. Mēs televīzijā atkritumu šķirojam un tieši šodien jāsavāc. Televīzija ir liels uzņēmums un atkritumu urnu mums ir diezgan daudz. Šodien tiks savākts kartons un plastmasas atkritumi. Atkritumi no televīzijas tiek savākti 3 reizes nedēļā. Atkritumu apsaimniekotājs kartonu un plastmasu vāc kopā, jo šķirošanas cehā savāktais materiāls vēlreiz tiek pāršķirots. Parasti 5 sākās, jā. Līdz 6-7, kā kuru dienu? Nu, pa dienu savāks 4880 kilogramu. Tagad ir pa nulēm atkal. Jā, es, ka piebrauc pie klienta, uzliek uz nulītē. Tad es redzu, cik es paņēmu. Pie jums paņēmu 60 kg kartonu un 20 pēc bija. Lielajos poligonos arī sadzīves atkritumi tiek šķiroti. No tiem maksimāli cenšoties atdalīt otrreizējai pārstrādē vēl izmantojamas lietas, piemēram tās pašas PET pudeles vai metāla kārbas. Šādas atprastētas ķīpas, kad viņas jau ir tā kā sašķirotas pa veidiem, tad principā mēs viņus sūtam uz pārstrādes rūpnīcām. Katru veidu, kas ir, teiksim, tajā mēs varam redzēt PET pudeles, mēs viņas pārstrādē patās vietas Latvijā, bet, nu, principā tie materiāli, kā un kurš aiziet, varbūt citreiz arī uz Eiropas citām valstīm. Latvijā šobrīd otrreizējai pārstrādē tiek nodota aptuveni 30% atkritumu, bet lielākā daļa 70% nonāk poligonos. Tur vidēji gadā tiek apglabāti 600 tūkstoši tonnu atkritumu. Mums ir jāsaliek šī atkritumu saimniecības nozara kopā ar citām ražošanas nozarēm. Un tas attiecās ne tikai uz papīru, uz stiklu, uz metāliem, uz plastmas, bet arī uz bioatkritumiem. Tikai tīri materiāli var tikt izmantoti kompostam, var tikt izmantot biogāzes ražošanai. Tai pašā laikā tā biomasa, ja viņa tiek sajaukta ar visiem pārējiem atkritumiem, tad viņa rada tos pārējos kā netīrus, mitrus un jau tālāk tā izmantošana stipri sarežģīta. Toties vēsturniekiem atkritumi tiešām mēdz būt lieliska izpētes vieta. 50. Gados no izgāstuves sarga atskan zvans uz muzeju, jā, ka tikko ir atkal atvests vesela krāva ar šiem te atkritumiem, vai, un tur starp šiem atkritumiem ir viena veca lāde. Nu, vai jūs tas neinteresē? Protams, ka muzeja tas interesē, un tad, kad šī lāde nonāk mūsu muzejā, viņa tiek tīrīta, restaurēta, un mēs atrodām to, ka tiešām tā ļoti vērtīga sena lāde, apmēram 400 gadu veca. Šī visticamāk esot vecrīgas muitas noliktavas nodokļu lāde, atrasta nevis arheoloģiskajos izrakumos, bet līdz 60. Gadiem lielākajā Rīgas izgāstuvē Dreiliņu kalnā. Anda Boša, Māris Jurgensons, Laurs Dundurs, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.